Re! Viss ēters ir te! Par zinātni daudz parunāsim, jo gads vēl nemaz nav tik tālu ieskrējies. Vēl esam februāra, var teikt, nu, tā kā viducītī apmēram, lai būtu vērts saskatīties uz sasniegumiem pērn. Rīgas Tehniskās universitātes zinātniecei Kristai Gulbei Latvijas Zinātņu akadēmija piešķīrusi Mārtiņa Straumaņa un Alfreda Ieviņa vārda balvas ķīmijā par aizvadītā gada sasniegumiem. Krista pēta sēra dioksīda pielietojumu organiskajā sintēzē, kas zinātnē ir salīdzinoši jauns pētījumu virziens. Un vairāk par to, par Kristas veikumu un to, kā viņa nonākusi līdz zinātnē, pastāstīs Uldis Birziņš. Krista vienmēr ir izcēlusies ar centību jau no studiju laikiem. Ļoti radoši strādā ar daudzām pašas jaunām idejām. Krista ir ļoti atsaucīga, ar viņu viegli komunicēt. Viņa ļoti labi sadarbojās ar jauniešiem bakalaura līmenī, novadījis arī vairākus bakalaura darbus. Tā par savu kādreizējo studentu tagad jauno zinātnieci Kristu Gulbi, kurai Latvijas Zinātņu akadēmija piešķīrusi Mārtiņa Straumaņa un Alfreda Ieviņa vārda balvas ķīmijā par aizvadītā gada sasniegumiem, stāst Rīgas Tehniskās universitātes materiāla zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultātes dekāns Māris Turks. Krista ķīmijai pievērsusies jau vidusskolā, kad šis mācību priekšmets ļoti iepaticies. Parasti visi baigi, bet man tieši patika tas, kad ir vairāk jādomā, vairāk jārisina. Jārisina dažādas problēmas, kas nav te pat aiz loga redzamas, kas ir vairāk jāiztēlojās. Un man tiešām padevās tas. Viņas ikdiena tiek pavadīta laboratorijā, veicot neskaitāmus eksperimentus. Ikdiena laboratorijā nav paredzama. Parasti es sāku dienu laboratorijā ar gatavu plānu, ko es vēlos izdarīt šodien, ko izpētīt, kādu reakciju sagatavot. Bet dienas beigās tas plāns ir pilnīgi savādāks. Tas nozīmē, ka darbs laboratorijā, darbs kā zinātniekam, kā ķīmiķim, ir ļoti dinamisks un neparedzams. Ja cilvēks baidās no rutīnas darba birojā pie datora, tad šī noteikti zinātne ir īstā vieta, kur padarīt savu ikdienu interesantāku, dinamiskāku un aizraujošāku. Pēdējos 6 gadus Krista intensīvi pēta sēra dioksīda pielietojumu organiskajā sintēzē. Tas zinātnē ir salīdzinoši jauns pētījumu virziens. Sēra dioksīds ir gāze, kas nonāk atmosfērā, sadegot dažādu veidu kurināmajiem. Sēra dioksīds ir sastopams arī automašīnu izplūdes gāzēs. Mēs strādājam ar sēra dioksīdu gan kā šķīdinātāju, gan kā reaģentu. Tas nozīmē, ka izmantojot dažādas sēra dioksīda unikālās fizikāli ķīmiskās īpašības, mums ir iespēja uzlabot jau esošās metodes, radīt jaunas metodes, lai būtu iespējams iegūt vērtīgus savienojumus gan farmācijā un medicīnā, gan agroķīmijā un materiāla zinātnē. Krista uzlabo jau esošās un rada jaunas metodes, lai no šīs vielas iegūtu vērtīgus savienojumus. Viens no jaunākajiem mūsu pētījumiem ir saistīts ar sulfonilu savienojumu sintēzi. Tāda ir ķīmisko savienojumu klase, kas ļoti plaši ir atrodama arī dažādu medicīnas produktu sastāvā. Un mēs esam izstrādājuši metodi, kur ļoti ērti, vienkārši var iegūt plašu spektru dažādu savienojumu vienā stadijā, vienā kolbā. Un bez īpaša aprīkojuma. Kristas fundamentālo pētījumu rezultātus nevar nākamajā dienā ieviest reālā ražošanā, bet tie ir pieejami zinātniekiem visā pasaulē. Tas ir tas nezināmais un ir iespēja atklāt jaunas lietas. Protams, tas darbs ir ļoti liels, kas tiek ieguldīts, lai to sasniegtu. Un tie augļi nāk ļoti lēni, bet tad, kad viņi atnāk, ir ļoti liels gandarījums par padarīto. Krista cer, ka nākotnē viņas pētījumi pavērs iespējas daudziem uzņēmumiem attīstīt idejas un radīt jaunus produktus. Uldis Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas televīzija.